Paldies, Valdemār, par tavu uzstāšanos un daudziem smaidiem, kurus publikā raisīja tā fantastiskie mazie video piemēri un jautājumi. Un es domāju, ka arī no tām kampaņām, ko tu rādīji, ir arī radies šis jautājums. Vai Zīlītes kampaņas dēļ palielinājās žurnāla ir abonentu skaits un pārdošanas dati? Vai tev ir šāda informācija? Mēs to izdarījām pirmajā gadā. Man liekas, ka žurnālam bija gads, varbūt bija gads vai nebija. Un kopš tā laika viņi, protams, ir palielinājuši. Es nezinu, vai tieši pateicoties vienām zīlītēm palielinājās pārdošanas dati, bet kopumā viņi nekritās, viņi visu laiku palielinās. Arī šobrīd, cik Latvijā tā pirktspēja un interese ir. Bet mēs nenoliedzam, kas bija tajā brīdī. Mēs tiešām kļuvām latviešu Twitterī tā kā pirmie, visvairāk apspriestākais zīmols. Un es domāju, nenoliedzam ļoti daudziem no cilvēkiem, īpaši jauniešiem, kas ir Twitterī, un tajā laikā bija, protams, tagad Twitters pilnīgi savādāks. Tā bija pirmā reize, ka viņi uzzināja, ka vispār ir tāds žurnāls. Tālāk, vai viņi abonēja, vai viņi to nevar teikt. Es nezinu to. Otrs ir ļoti vienkāršs jautājums. Kā tu ģenerē idejas? Kā es pēdējā laikā ģenerēju idejas, es dzīvoju Sārnetē ļoti daudz laika pie jūras. Es esmu dabūjis licenci, ka es varu zvejot zivis jūrā ar tīklu, tā kā pašpatēriņu zvejai tāds saucās, un tad es zvejoju tās zivis, bet tas vienmēr izraisa to, ka tie tīkli sapiņķējās vējā. Un tad es piņķerēju tos tīklus vaļā, un tā ir patiesībā ļoti laba tāda meditācija, un tādā laikā var arī kaut ko izdomāt, vai arī tieši otrādi, tad, kad domā to ideju. Man, teiksim, šobrīd ir jādomā, žurnāli ir 5 gadu jubilejas kaut kas, ko mēs darīsim. Un es domāju, rakstu idejas. Viss tad, kad man galva galīgi tukšta, es aizēju papiņķerēju tīklu, atnāk atpakaļ un tad kaut kas iet uz priekšu tā. Vai ir vēl kāda rituāla? Piemēram, es iedomājos rakstot scenāriju vai kaut ko, kad apsēžos tur kafijas krūzi, jābūt tur un talismanim vēl kaut kam. Varbūt bez šiem tīkliem, varbūt vēl ir kaut kas, ko tu kā radošais cilvēks, kuram ir it kā no nekā un no nulles jārada kaut kas, kā piesaistīt uzmanību, kas ir vēl kāda aspekta, praktiski padomi, varbūt emocionāli padomi. Protams, paldies Dievam, ka ir. Ja nebūtu, es pieņemu, ka vienkārši šobrīd visi latvieši iet mestu tīklus, jo tās zivs vairs nebūtu vienkārši no tā. Ir viena metode, tiešām ir tā, ka tās idejas, nevajag apstāties pēc 10 idejām, vajag rakstīt līdz 20 idejām. Otra lieta, ka vienmēr vajag pierakstīt, kaut kur atzīmēt sev tās lietas, kuras tu redzi apkārt, kas liekas interesants, kas varbūt kaut kur var noderēt, jo viņas pilnīgi noteikti kaut kādu noderēs. Tā kā es vienmēr izmantoju to bagāžu, kas man ir galvā, kas no turienes var kaut ko paņemt un izmantot. Es kādreiz jaunībā daudz skatījos, varbūt, uzreiz, ko konkurenti, vai tā stila, tās jomas, citi tajā jomā ir darījuši. Bet tas nav baigi ok, jo tāpēc, ka tu kaut kā baigi ierobežo sev. Vai ietekmējies. Protams, vajag zināt apmēram, kas industrijā un tajā jomā konkrētajā notiek, bet visu dienu pavadīt sežot, skatoties YouTube video, man tas nestrādā vismaz. Jā, tas ir. Nav nekāds maģiks. Vienkārši es pilnīgi absolūti ticu, ka jebkurš cilvēks var izdomāt radošas idejas, jo tad, kad mēs bijām bērni, mēs visi nezinu, kāpēc mācējām tur visu salikt kopā, spēlēties un darīt un veidot fantastiskas lietas, un tagad mums liekas, ka mēs vairs to nemākam, un tāpēc mums ir obligāti jāmeklē citu cilvēku palīdzību. Katrs var to izdarīt. Tas ir viens, otrs ir, var arī ņemt palīgā tiešām pārējos cilvēkus un kopā to darīt, bet tad nevajag kļūt par tādu, kā reklāmisti saka, klientu, kad vienkārši sēž izgāzies krēslā un saka, veči, jūs neko nesaprotat, jūs neko nezināt. Un cilvēki nes tiešām rāda labas lietas, bet nē, jūs taču neko nesaprotat. Tad man parasti saka, tad domā pats. Es zinu, ka citi tā nedara, citi lien uz vēdera un saka, nē, mēs to izdarīsim tieši tā, kā tu gribi. Katram savu izvēlu. Un pēdējais jautājums, kā tu vērtē šādu konferenci un tās norisi Liepājā? Man liekas, ka šis ir jau līdz šim foršākais notikums, kas ir bijis šogad. Vispār Latvijā. Vismaz manā dzīvē, jo tāpēc, labi, gads tikko sācies, bet, Rīga ir mākslīgi uzpūsta pilsēta. Es esmu pats rīdzinieks, bet es cenšos vairs tur nerādīties. Vai es esmu Sārnetē vai Londonā.
Rīga ir tāds caurbraucamais rajons. Rīga ir mākslīgi uzpūsta. Viņai ir drausmīgs stulbs mērs arī. Tāpēc man ir prieks redzēt, ka citas pilsētas Liepāja vai Cēsis, kad viņas attīstās, kļūst radošāks. Es zinu daudzus cilvēkus jaunus, kas arī pamet Rīgu un brauc uz šādām pilsētām. Man vienmēr gribēja, es pēdējā laikā es domāju, ja es kādreiz gribētu strādāt reklāmas aģentūrā, es droši vien to darītu tikai mazpilsētā, Liepājā vai Cēsīs, es nekad vairs to nedarīšu Rīgā. Ja? Tāpēc redzot, ka šeit notiek konferences un ir pilna zāle un kā tas arī noorganizēts, viss ir, cepot nost, man viņas nav, bet, malači. Paldies, un arī tu, Maletis, kad atbrauc un piedalies, un esi daļa no tā visa, un paldies tev par to, ka arī atnāci šeit un atbildēji uz skatītāju jautājumiem. Un ja kādam skatītājiem vēl uzrodās kādi jautājumi, tur man caur Twitter un Google var atrast, un es lielāko prieku atbildēšu nopietni. Tas nav tā, kā es gribu dodiet man darbu, bet tiešām vajag kādu konsultāciju vai padomu vai ar prieku, kur man jāskatās turien.